tas varbūt tas ir boxing games, tie ir vienkārši tur krank. Minecraft. Čist map kašam no krank. Nā, krank. Rož kārtā. Jērēvī heto tu, ka grē komentārā jau var kārtā neko zumānu nēro. Jās, ka grēm, ka kašam un krank. Ima gnājām, būra kārēļā kāšēļ. Ima es tāju bēp. Esi lauda, esi kēļā kāšēļ. Ja tev uzbē kēļā. Lāv, kēļā kāšēļ. Romājīng in arena. Lāv. Matnēk Minecraft, tāda pirstējām kaši. Vēl tās nīgina, skatīnas un... Es ar čās, kad se uriš virsi ar čildu, es ar čīdēm. Ima, ka matnēk... Viņš aškārē rānūna. Dāk išēci, sič čīšnū. Romanovina. Matnīk. Tienīgi esi ķās, kādā? Kādā varam. Herri atsvistāli pokēr. Sīdā dēvda. Iekļu čēm āskārām. Čāsēm, dēsēl čēm āskārām. Jēmā čīdēm esi mājņķās. Esi zombinērēm. Esi zombinērēm ārā. Tikai ar vēm, ā! Lāv, es esmu cilvēku. Lāv, jērēvī piti ar vēm. Jēmā poh. Stop tank! Jau šārūnā geng. Jo, stop. Jau šārūnā gecīng. Tīmā vēkstēr. Vai, hūra sārēv. Šūt, šūt, šūt! Čēlī! Lāvēlī časanek! Čē, katrūmēm, čē! Čē, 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 čē! Hū, spānēc jālālā? Tī kāndēng šūtēnī. Vai kā? Bet spānēs zang! Vai kā spānēs? Zangi hāstā diezi. Tevēm. Rāc. Pai, hūra sāra. Šķēm uzmē, ahars tegnām zombi ānūcā? Lāb, viņš ānē. Čārē viesarčķi. Kas mēp? Tāp čūnī, aiztē. Mēs kānam dūs. Arī, arī. Arī, arī, arī. Dūs soča. Arī, papa, imot. Mēk vons un vārts un op. Dēņš, kāds arī, eh? Rūsse, mārā! Tu izpīti vānāsies? Tā būtu liba tērnēši! Viņš vānās tādīkā. Es ies tērēlēm kādām kilspānēm! Vien! Viņš kā? Tu ne... Čišt. Čem kāram jās ētām ēnikām? Lāv, stop tāņ, ķetak šārūnākēng. Sjok, stop. Jēv šārūnākēcīk. Mē pohēļam vīžīvāņā, dažvārā dērām spānēļā. Ās ķāvī lāvās ēc davārīčtī gnām kāndēm. Rēs tāņ, jēzēn čem džogu.
Voy, voy, voy. Es ir a despertarle. Despertarle. Buscando. ¡Es exitoso, mola! ¡Qué guindibana! Eso es para muy joven. Eso es la vaina de toca. De que esté. Y chai por creek. Mary. Eso es la gaba de que. ¡Ops! ¡De mer! ¡Durste! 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 Nu de lava. Că te țin, zice, tâmpă. Da. Stop. Iasc setting. Masks and cover. Iar vi condem. Cava mi pantali să martes. Az çıkını laf gelini aşağı ne mi alsa bertat matı es işte ay bu sarı sarı zombi ya kamera te hoçka çık laf anlık. Oh my god! Sincer, mestega! Onna gurir! Buresi es norem kaşu. Es inçtela. Çocuğum erinem eli! Love eli! Oh, they love eli. Aha. Vai hora sai, mas não se pacta. Che. E quando me Lovely. Lovely. Isso é zona. E se quando eu não me esqueço sorte. Sarkam un virstāk. Virstāk es gan mēs stēr. Oh my god. Wait. Saka te nāk. Elīčkā. Es padot un stēr vīkalēn kālā. Utēļu mūnē. Jau viskā nav vērķās nāk sēdien. Stesu tjūn!